Paldies Mārtiņam Mitam, un tagad es došu vārdu Arīnai Melsē, kuru iepazīstinās mūsu ar Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmumiem lietās pret Latviju. Labrīt, cienījamie klātesošie, vēl ir rīts, es jau, un tāda sajūta, ka mēs esam jau kādu laiku un jau ir iestājusies diena, bet vēl ir rīts. Tradicionāli man ir tas gods jūs uzrunāt par Eiropas cilvēktiesību tiesas lietām, es saku par Latviju, nevis obligāti pret Latviju, jo tur ir daudz interesantu atziņu, no kā mēs varam mācīties un nevajadzētu to uztvert kā pret jautājumu. Un arī mazliet parunāt par to, ko šīs lietas nozīmē Latvijas kontekstā. Tā kā man ir varbūt mazliet lielāka brīvība reizēm izteikties par to. Tad šis periods, par ko mēs runāsim, ir aptuveni gads. Cits gadus konferences gads ir mazliet ilgāks, ir pusotrs gads, bet šogad sanāk aptuveni 11 mēneši. Un šogad neierasti, kā ir bijis iepriekšējos gados, ir tikai 4 spriedumi un 2 atsevišķi publicēti lēmumi. Ir konstatēti 4 pārkāpumi un 2 gadījumos nav konstatēti pārkāpumi. Tātad ir 4 spriedumi, bet kopā ir izskatīts 6 jautājumi pēc būtības. Ko nozīmē šis mazais skaits, vai no tā vajadzētu izdarīt kādus secinājumus? Tad es gribu teikt, ka nē, tāpēc, ka lietas ir interesantas un sarežģītas, kā mēs arī ieskatīsimies lietu saturā, un arī, principā, tās ir tikai 2019. Gada lietas, nevis kā citus gadus, tā kā puse no viena gada, puse no otra gada, jo pagājušajā gada konferences bija novembra beigās, jaunas spriedumi vairs nebija, un tātad šī principā, ir 2019. Gada prakse. Arī iepriekš, ja mēs skatāmies tikai uz 18. Gadu, bija 3 spriedumi, un arī iepriekš vēsturē 2010. Gadā un 2008. Gadā arī ir bijuši tikai 4 spriedumi, kas savukārt mijas ar daudz aktīvākiem gadiem, tāpēc nekādus tālajošus spriedumus par to nevajadzētu izdarīt, vai tagad mums būs mazāk lietu nākotnē, kā mēs dzirdējām pēc kopējiem statistikas datiem, ir daudz lietu izskatīšanā. Tad es gribētu arī piebilst, kā katru gadu, ka spriedumi nav vienīgā nolēmuma forma, ko saražo Eiropas cilvēktiesību tiesa, tie ir arī lēmumi, un šogad tie ir tikai 2, un ļoti, ļoti īsts kopsvilkums par lēmumiem. Lēmumā Perštaina pret Latviju iesniedzējis sūdzējās par vairākām lietām, un kā jūs redzat, tās ir nepieņemtas tiesā, uz ļoti dažādiem pamatiem. Gan nav izsmelti nacionālie aizsardzības līdzekļi, kas ir viens no priekšnoteikumiem, gan ir bijis acīm redzam nepamatota prasība, un arī 6 mēnešu termiņu nokavējums. Savukārt, tā lēmumā Žerebkovs pret Latviju, šo lēmumu mēs apskatīsim mazliet vairāk, jo tas arī būs liederīgs konferences otrās daļas diskusijā. Šeit savukārt lieta netika pieņemta tādēļ, ka pieteicējs, iesniedzējs netika uzskatīts vairs par cietušo cilvēktiesību pārkāpumā, jo šis pārkāpums jau Latvijas līmenī tika, tā teikt, izlabots. Un mēs skatīsim vairāk arī pēc būtības, kas lietā notika, tad, kad mēs pievērsīsimies lietām pēc būtības. Tad, turpinot ar spriedumiem, šogad ir apskatīti 3 panti, 6. pants taisnīga tiesa, privātās dzīves, aizsardzība un diskriminācijas aizliegums skatīts kopskatā ar privāto dzīvi. Un kā redzat, ir pārkāpumi konstatēti attiecībā uz taisnīgu tiesu un uz diskriminācijas aizliegumu, un savukārt nav pārkāpuma arī taisnīgas tiesas jautājumos un privātās dzīves jautājumos. Tā kā šogad spriedumi ir maz, tad ir grūtāk izcelt, kurš tad statistiski ir vispārkāptākais pants.
Protams, šajā gadījumā ir visvairāk sastāv panta lietas un līdz ar to vairāk sastāv panta pārkāpumi, bet neiezīmējas tā proporcija tik kontrastaina, kā tas varbūt bija pagājuši gadu, kad bija ļoti daudz sastāvs pants salīdzinājumā ar citiem pantiem. Ņemot vērā, skatoties uz Latvijas situāciju sastāv panta ietvaros, tas iet roku rokā ar konvencijas kopējo statistiku, jo, kā jau arī tiesnesis iezīmēja, un es papildināšu, tad sestā panta pārkāpumi ir aptuveni 50% no visiem atrastajiem pārkāpumiem visā tiesas vēsturē. Astotais pants arī Latvijai ir sarežģīts pants, jo arī šis ir viens no tiem, kur Latvijai bieži konstatē pārkāpumus. Visā Latvijas un tiesas vēsturē ir atrasta 29 astotā panta pārkāpumi un kopā ir bijuši 140 spriedumi. Tad jūs apmēram varat redzēt, kāda ir tā proporcija. Es katru gadu saku žēl, ka mums atkal ir jāskata trešā panta spīdzināšanas aizliegums un necilvēcīgas izturēšanās aizlieguma pants. Tad šogad es jūs varu iepriecināt, mums nebūs jāskata šā panta lietas un jāanalizē to saturs. Tāpat arī šogad no Latvijas klupšanas akmeņiem, kuri daudz pārkāpumu, daudz spriedumu, daudz pārkāpumu, ir arī piektā panta lietas brīvību un drošību. Bet šogad nav. Tātad nav ne trešais, ne piektais pants. Un no retumiem šogad ir diskriminācijas aizliegums skatīts kopsakarā ar privātās dzīves aizsardzību. Šāds jautājums vienreiz tika pacelts, bet netika pieņemts tiesā. Kopumā arī diskriminācijas aizliegumā lietu mums nav daudz. Ir bijušas vairākas sūdzības, kurās tiesa ir izskatot citu pantu jautājumus, nonākus pie secinājuma, ka nav nepieciešams skatīt lietu zem diskriminācijas aizlieguma, bet trijos gadījumos tā ir skatīta un kopumā ir konstatēts tikai viens pārkāpums. Tā kā mēs ieskatīsimies šogad, kas tad ir bijis tas jautājums, kur mums ir tā teikt misējies. Tāpēc šī īsā kopsvilkuma es pāriešu pie lietām pēc būtības. Un sekoju tam, ka sastais pants mums ir tā kā visvairāk, tad es turpināšu arī ar sesto pantu. Šogad Latvijai attiecībā uz sesto pantu ir ļoti dažādi pārkāpumi. Sesto pantu arī ir ļoti viegli pārkāpt, es vēlreiz uzsvēršu, jo zem sestā panta taisnīga tiesa ir ļoti daudz apakštiesību procesuāli, un līdz ar to ir daudz vienkāršāk nekā, piemēram, spīdzināšanas aizlieguma gadījumā pieļaut arī dažādas kļūdas, pat ja tās nav sistēmiskas problēmas valstī. Pagājuši gadu mums bija ļoti daudz lietu, kas bija par pārmērīgi ilgiem lietu izskatīšanas termiņiem. Un tās pat bija apskatītas tādā kā grupu veidā. Šogad mums to nav daudz, jo mums arī nav daudz lietu, bet tomēr arī šajā mazajā lietu kopumā ir nokļūst viena lieta ar pārmērīgi ilgu procesu, kur cilvēku process ir vilcies 12 gadus. Tas liekas ļoti ilgi. Es atgādināšu, ka tiesa, kad skata šādas lietas, viņa ņem vērā, cik sarežģīta ir bijusi lieta, kā šajā ieilgumā ir ieguldījusi pati puse un kas ir bijis valsts šis negatīvais pienesums. Un šajā lietā tiesa konstatēja, ka lieta nav bijusi sarežģīta, tā arī konstatēja, ka arī pati iesniedzēja ir diezgan ieguldījusi šajā novilcinājumā, bet tiesa arī konstatēja, ka uz valsti novilcinājumu var attiecināt 6 gadus. 3 gadus tiesa saskaitīja kopā nepamatoti vai nelīdz galam izskaidroti atceltas tiesas sēdes 9 reizes un arī 3 gadus norakstījusi dīkstāvi apelācijas un kasācijas instancēs. Pagājušajā gadā mums arī bija lieta par dīkstāvi apelācijas un kasācijas instancēs. Tātad kopā 6 gadi un tas, protams, ir pārāk ilgi un tika konstatēts pārkāpums. Pozitīvāks piemērs, kā jau solīju, ir lēmums lietā Žerevkovs pret Latviju, kuras mazliet ieskicēšu, lai
palīdzētu vai atvieglotu konferences otrās daļas diskusiju. Šajā lietā rūdī par ilgu 7 gadus ilgu kriminālu procesu, kā rezultātā iesniedzējs tika tiesāts un notiesāts par laupīšanu. Taču tiesa šo lietu nepieņēma izskatīšanai, jo tika uzskatīts, ka Latvija ir izlabojusi šo iespējamo pārkāpumu vai pārkāpumu, jo apelācijas instancē tiesa atzina, nacionālā tiesa atzina, ka process ir bijis pārmērīgi ilgs, tā samazināja piespriesto kriminālu sodu uz pusi, un iesniedzējs arī vērsās civilu procesu kārtībā un iegūt kompensāciju par šo ielgušo procesu. Pievēršoties un izvērtējot, vai tas ir tad pietiekami, lai atņemtu iesniedzējumu upuru statusu, tiesa visām pirmām kārtām uzsvēra, un kas ir ļoti svarīgi, ka valstī ir, tas ir valsts pienākums, vispirms censties atlīdzināt iespējamas pārkāpumus nacionālā līmenī. Turklāt, ņemot vērā šo jautājumu par ielgušu procesu, valstī ir diezgan liels izvēles brīvības, kā to kompensēt, vai tie ir mantiskie vai nemantiskie līdzekļi, tajā skaitā, vai kombinācija, un tajā skaitā arī soda samazinājums var tikt uzskatīts par pienācīgu līdzekli. Taču tiesa uzsvēra, ka nevienmēr soda samazināšana atņems iesniedzējiem upuru statusu, bet šajā gadījumā ir izņēmumi, un tie ir proti, ja tiesas patiešām nacionālās tiesas ir atzinušas skaidri vai pēc būtības, ka ir noticis šāds pārkāpums, un ir piešķīrušas šo atlīdzinājumu. Turklāt, ja runa ir par soda samazināšanu, tad šis atlīdzinājums ir jāizdara izmērāmā un tiešā veidā. Un tas ir tieši tas aspekts, ko iesniedzējs apšaubīja, vai šī samazināšana notikusi tādā tiešā un izmērāmā veidā. Tad attiecībā uz pirmo kritēriju tiesa konstatēja, ka patiešām Latvijas tiesas ir atzinušas, ka ir noticis pārkāpums. Savukārt uz otro kritēriju tiesa vērtēja, ka nacionālā līmenī nav bijusi vēl ļoti labi nostiprināta prakse. Kādi ir principi šādai soda samazināšanai? Bet neskatoties uz to, tiesa izvērtēja, ka Latvijas tiesas ir ļoti detalizēti piegājuši šim jautājumam, kā noteikt sodu un kā šo sodu samazināt. Līdz ar to tiesa bija gatava pieņemt, ka Latvijas tiesas ir to izdarījušas izmērāmā un veidā, un līdz ar to tas varētu būt uzskatāms par pienācīgu atlīdzinājumu. Tiesa noteica, ka tā neskatīs, cik pienācīgs ir bijis civil procesā piešķirtais atlīdzinājums, jo jau krimināla procesā piešķirtais tika uzskatīts par samērīgu. Es ceru, ka šis ieskicējums palīdzēs, sakot līdzi otrās daļas diskusijai, un es domāju, ka arī tajā diskusijā tiks varbūt ieskicētas citas atsevišķas detaļas, kas būtu nozīmīgas tieši šai diskusijai. Latvijai šogad ir arī citi sastāvpanti jautājumi. Un lietā Kangers pret Latviju tika konstatēt nevainīguma prezumpcijas pārkāpums. Šajā jautājumā Latvijai ir tikai trīs spriedumi visā vēsturē, un visos ir konstatēts pārkāpums. Agrākais un zināmākais spriedums šeit ir Lavents pret Latviju. Šajā lietā iesniedzējs sūdzējās par to, ka viņš ir atkārtoti, sodīts par atkārtot administratīvā pārkāpuma izdarīšanu, lai gan pirmajā administratīvajā pārkāpumā vēl nebija konstatēta viņa vaina likumā noteiktajā kārtībā. Kas lietā notika? Iesniedzējs tika pieķerts vadot auto reibumā, un lietā bija stājies spēkā
jau saistošs un galējs spriedums. Taču tāpēc, ka iesniedzējs uzskatīja, ka spriedums nav pieņemts tiesiskā kārtībā, viņš uzskatīja, ka viņš to var ignorēt un turpināja vadīt auto bez vadītāja apliecības. Viņš attiecīgi tika pieķerts vadot auto bez apliecības. Arī to, arī šo sodu viņš pārsūdzēja un turpināja vadīt auto bez vadītāja apliecības. Un tad viņš tika noķerts otro reizi un tika saukt pie atbildības par atkārtotu vadīšanu bez auto apliecības. Tikmēr, kamēr šis process, otrais process par atkārtotu pārkāpumu, kur viņš tika atkal sodīts, kas bija administratīvais arests, tad viņam bija jādodas pavadīt šo laiku ieslodzījumā. Tikmēr vēl par pirmo pārkāpumu vilkās viņa apelācijas procesu. Vērtējot vai pārkāp nevainīguma prezumpcija, tiesa šeit galvenokārt koncentrējās uz valdības argumentu, ka nevainīguma prezumpcija nav absolūta un konvencija neaizliedz fakta prezumpciju saprātīgās robežās. Kā vērtēt saprātīgās robežas, tiesa noteica, ir jāņem vērā iesaistītās intereses, un arī vai iesniedzējam bija iespējas aizstāvēt vai atspēkot šo faktu prezumpciju. Skatoties uz konkrētās lietas faktiem, tiesa vispirms secināja, ka iesaistītās intereses, kas ir jāsver no vienas puses, ir valsts interese nodrošināt ceļu satiksmes drošību, kura šādi vainīgie saņemtu sodu, taču no otras puses iesniedzēja intereses arī bija svarīgas, jo viņam par to pienācās sots, un ne tikai, piemēram, naudas sots, bet viņam bija jādodās tātad apcietinājumā. Un brīvības atņemšana tiek uzskatīta par ļoti ierobežojošu punitīvu līdzekli. Tātad intereses, kas liktas uz kārti, bija svarīgas, un skatoties uz to, vai iesniedzējam bija iespēja atspēkot šo faktu, tiesa konstatēja, ka tādas iespējas viņam nebija, jo, kā var saprast no šīs Rīgas reģionālās tiesas pamatojuma, tad viņi uzskatīja, ka šis pirmais spriedums, ar ko cilvēks ir atrasts par vainīgu braucot reibumā, viņiem ir absolūti saistošs un neatkarīgi no tā, kāds būtu iznākums apelācijas instancē apstrīdot šo braukšanu bez vadītāja apliecības, viņi tik un tā nepieņemtu citādu lēmumu. Līdz ar to viņam netika dot nekāda iespēja argumentēt tam pretēji. Līdz ar to tiesa atrada, ka ir nevainīguma prezumpcijas pārkāpums, bet kas ir interesanti, šajā lietā tiesnese O'Leary no Īrijas ir iesniegusi atsevišķu nepiekrītošu viedokli un uz ļoti interesanta apsvēruma pamata. Tiesnese uzskatīja, ka iesniedzēja apelācijas sūdzība, tātad šī sūdzība, kur viņš pirmo reizi tika pieķerts braucot bez vadītāja apliecības, ir klāji nepamatot, jo ko viņš šajā procesā apstrīdēja, nevis tas, ka tas ir viņš, kas ir pieķerts braucot bez apliecības, bet gan viņš cēlis prasību par to, ka viņš uzskata, ka šis jau spēkā stājušais spriedums ir nav saistošs, nav likumiski pieņemts. Zinot to, ka šajā apelācijas, otrajā apelācijas kārtībā tiesa nevar atcelt šo pirmo spriedumu, tiek uzturēta klāja nepamatota prasība. Un tiesnesi uzskatīja, ka šāda klāja nepamatota prasība savukārt tur ķīlā iespēja cilvēku sodīt par atkārtotu pārkāpumu, kur ir zināms, ka viņam bija jāpilda šajā spriedumā noteiktais. Un tiesnesi uzskatīja, ka izvēloties skatīt šo jautājumu no nevainīguma prezumpcijas perspektīvas, tiesa ir izvēlējusies sarežģītu ceļu, jo rezultātā, protams, tiesai piemērojot striktākus konvencijas principus, tur tiešām var saskatīt nevainīguma prezumpcijas pārkāpumu, bet šāds tiesas spriedums dod
absurdu vēstījumu visiem tiem, kas izdomātu, ka, lai izvairītos no saistošas tiesas spriedumā izpildes, viņi var iesniegt šādas klāja nepamatotas prasības un turpināt vienkārši nepildīt likumā noteiktos pienākumus. Vai tiesa varēja skatīt šo jautājumu citādāk? Jo bieži vien ir tā, ka to, ko tiesai iesniedz, tas tiesai ir jāskata. Neiedziļinoties to, vai tiesnese ir taisnība, tiesnese teica, sūdzība, kādu tiesai iesniedzējs, bija noformulēta plaši. Viņš sūdzējās ne tikai par šo nevainīgumu prezumpciju, bet arī par plašāku procesuālu netaisnīgumu. Un līdz ar to tiesa varēja izvēlēties iet pa citu ceļu un skatīties uz atsevišķu šo procesu taisnīgumu un procesuālo tiesību ievērošanu. To sakot, tiesnes arī ieskicē, kādi būtu varējuši būt iespējams, viņi saka, citi procesuālie pārkāpumi visos šajos procesos, kuriem iesniedzējs gāja cauri. Un ko es šeit varbūt gribu noslēgt, ir, ka no valsts viedokļa varbūt netik svarīgi, cik šī tiesnešu savstarpējā diskusija, cik tieši tas, ka viņi ir ieskicējusi, ka ir arī šie iespējamie citi pārkāpumi, ir interesanti palasīt un padomāt, ja mēs cenšamies ņemt vērā Eiropas cilvēktiesības tiesas teikto. Tātad tiesa pati savā spriedumā turēsies pie tā ceļa, ko viņi ir izvēlējusies. Viņi neteiks bieži vien šādas lietas, bet arī šajās atsevišķajā viedoklī mēs varam atrast norādes, varbūt uz lielāku problēmu. Tā no vienas puses viņi nepiekrīt, ka ir bijis pārkāpums, jo ir izvēlēts tāds ceļš, bet no otras puses savukārt viņi norāda, ka varbūt ir pat vairāk pārkāpumu. Pievēršoties nākamajai lietai un pēdējai sastā panta lietai, lietā Andersena pret Latviju, jautājums bija par norisinājās tiesvedību par meitas atgriešanu Norvēģijā, no kurienes iesniedzēja to bija aizvedusi bez tēva atļaujas. Neieslīkstot atsevišķās sarežģītās lietas detaļās, principā tika celti divi sastā panta iespējamie pārkāpumi. Viens bija tas, ka lieta nav izskatīta iesniedzējai esot klātienē, tātad runa ir par mutvārdu procesu, un otrs ir pa pušu līdztiesību, jo iesniedzēja nesaņēma otras puses apsvērumus apelācijas instancē, un līdz ar to nevarēja uz tiem atbildēt. Par mutvārdu procesu tiesa nekonstatēja pārkāpumu, jo izvērtējot, un tur ļoti daudz iznākums balstījās lietas faktos, tiesa konstatēja, ka process ir vienreiz atcelts, lai iesniedzēji varētu sagatavoties. Otrais, ka tā neieradās, īsti nepamatojot līdz galam, viņai bija advokāts. Vienīgi viņa teica, ka viņa nav gribējusi, lai tieši šis advokāts viņu pārstāv, bet cits, lai gan viņa bija pilnvarojusi abus. Un apelācijas instancē prasot mutvārdu procesu, tiesa bija pietiekami izvērtējusi, nacionālā tiesa bija pietiekami izvērtējusi, kāpēc nav tādi apstākļi, kas pieprasītu mutvārdu procesu. Un šeit tiesa arī norādījusi teorijā, ka civil procesā nevienmēr ir jāgarantē mutvārdu procesu, galvenais, lai puse var efektīvi pārstāvēt savu viedokli, nodrošināt sevis aizstāvību vai savu pusi. Savukārt, attiecībā uz otru sūdzību, kur tika atrasts pārkāpums, iesniedzēji sūdzējās, ka viņi nesaņēma vīra iesniegtos apsvērumus apelācijas instancē. Kas ir interesanti šajā lietā, ka tādā kārtībā, kādā šajā lietā izskata apelāciju, netiek paredzēts, ka puses var iesniegt kādus apsvērumus un uz tiem atbildēt. Līdz ar to tas nav regulēts, tas arī nav procesuāli regulēts. Neskatoties uz to, iesniedzējs vīrs bija iesniedzis šādus apsvērumus, vienkārši iesniedzējai viņi netika pienācīgā veidā nodoti, līdz ar to viņi par tiem uzināja, tikai iznākot jau lēmumam.
Turklāt Nacionālā tiesa bija balstījusies uz šiem vīra apsvērumiem un bija tiem pieskārusies savā lēmumā. Skatoties šo jautājumu no teorijas viedokļa, tiesa pretnostatīja divas svarīgas intereses. No vienas puses steidzamību šādos procesos par bērna atgriešanu valstī, un no otras puses to, ka neskatoties uz šādu steidzamību, ir ļoti svarīgi ievērot svarīgus procesuālus principus, tādus kā pušu līdztiesību un sacīksti. Tāpēc pusēm ir pamatotas gaidas, ka, ja šādi apsvērumi būtu, tad viņas uz tām var atbildēt. Turklāt nav svarīgi, vai tas ir ietekmējis gala lēmumu, ir svarīgi zināt, ka šis taisnīgums ir procesā nodrošināts. Šajā gadījumā gan tiesa, valsts apgalvoja, ka tiesa ir ievietojusi vīra apsvērumus elektroniskajā informācijas sistēmā, taču piekļuvušā informācijas sistēmā bija tikai advokātiem. Tikmēr iesniedzēja bija no sava advokāta atteikusies un pati komunicējusi savu apelācijas sūdzību. Un arī tiesa, Nacionālā tiesa šajā procesā bija tieši komunicējusi ar iesniedzēju. Līdz ar to Eiropas cilvēktiesību tiesa izvērtēja, ka tiesai vajadzēja būt šaubām vai nav kaut kas mainījies pārstāvībā, un līdz ar to ne tikai nosūtīt šo piekļuvi advokātiem, bet arī pašai iesniedzējai. Tā kā tas netika pārbaudīts un nodrošināts, tad ir iestājies pušu līdztiesības principa pārkāpums, un līdz ar to ir sestā panta pārkāpums. Ko es gribu pieminēt šajā jautājumā un ko tiesa ir pieminējis papildus, tā kā es teicu, tajās reizēm piemin atsevišķas lietas papildus, ir tas, ka likums neparedzēja, ka puses var iesniegt papildus apsvērumus un kad attiecīgi kādā veidā otra puse būtu jāinformē. Tiesa norāda, šīs normas var radīt problēmas ar līdztiesību. Un, lai gan šajā gadījumā faktiski informācija tika ievietota elektroniskajā datubāzē, tiesa saka, ka pušu uzvedībā, kādā viņas haotiski sniedza dažādus novērojumus un papildinājumus, var redzēt, ka nav procesuālās skaidrības. Un līdz ar to arī pati tiesa nav norādījis pusēm, kā rīkoties, jo to neparedz likums. Un šeit tiesa, lai gan tas nav bijis jautājums bijis vērtēt Nacionālās tiesas uzvedību, ir norādījis, ka varbūt mums jādomā ne tikai par tiesas uzvedību, bet arī par šīm normām, kas var sagādāt arī tālākas problēmas citās lietās. Es ar nolūku atstāju Andersens lietu kā pēdējo attiecībā uz sesto pantu, jo šajā pašā lietā arī tiek izskatīts jautājums par ģimenes dzīves aizsardzību. Šajā lietā tiesa jau sākotnēji noteica, ka jautājums, kas ir procesuāli, viņi skatīs sestā panta ietvaros, savukārt iesniedzējas prasību, ka viņas apsvērumi nav, viņas iebildumi nav bijuši pietiekami ņemt vērā, iet tiešā veidā ir cieši saistāmi ar strīdas būtību, tātad vai meita ir atgriežama Norvēģijā. Un līdz ar to šis jautājums tiek apskatīts no privātās dzīves, no ģimenes dzīves viedokļa. Šeit es mēģināšu īsi ieskicēt. Tiesa noteica, ka šāds lēmums atgriezt meitu Norvēģijā, Nacionāla tiesa lēmums atgriezt meitu Norvēģijā iejaucas ģimenes dzīves baudīšanā, un tiesa attiecīgi piemēroja jau mums visiem labi zināmo testu, kas ir, lai novērtētu, vai šāda iejaukšanās tātad ir pretrunā cilvēktiesībām, ir jāskatās, vai tā ir notikusi saskaņā ar likumu, vai tā ir bijis leģitīms mērķis, un vai tā ir nepieciešama demokrātiskā sabiedrībā, tātad samērīga. Attiecībā uz pirmiem diviem testa soļiem tiesa konstatēja, ka jā, ir bijis jāpiemēro Hāgas konvencijas trešais pants, un Nacionālās tiesas ir pamatojušas, kāpēc. Attiecībā uz leģitīvām interesēm arī nav šaubu, jo tās ir bērna un bērna tēva intereses. Savukārt
lielākais vērtēšanas jautājums ir tieši šī nepieciešamība demokrātiskā sabiedrībā. Tiesa norādīja, ka galvenie principi, kam būtu jāsako gan nacionālajām tiesām šajā jautājumā, gan arī pašai Eiropas cilvēktiesību tiesai, jau ir nostiprināta lietā X pret Latviju no 2013. Gada, kur šie galvenais jautājums, lai tikt nodrošināta saskaņa ar Eiropas cilvēktiesību konvenciju, ir tā, ka pušu celtie iebildumi šajos procesos ir ļoti pienācīgi jāizvērtē, un lēmums par atgriešanu nevar būt automatizēts un stereotipisks, un ir jāņem vērā lietas specifiskie apstākļi. Iesniedzēja šajā lietā sūdzējās, ka viņas iebildumi par to, ka tēvs ir vardarbīgs, nav pietiekami ņemt vērā. Savukārt Eiropas cilvēktiesību tiesa konstatēja, ka tieši šis jautājums ir bijis Nacionālo tiesu fokusa punkts, kur tiesas ir izvērtējušas pierādījumus, nonākušas pie secinājumu par to pretrunīgo dabu un arī pamatojušas, kāpēc atsevišķiem pierādījumiem ir dots lielāks svars. Tiesa teica tikai tāpēc, ka šis iznākums nesaskan ar iesniedzējas viedokli, nenozīmē, ka tiesa nav pietiekami izvērtējusi saskaņā ar 8. Pantu šīs intereses. Un līdz ar to tiesa arī nevarēja konstatēt privātās dzīves pārkāpumu. Tiesa arī piebilda, ka procesuālie pārkāpumi, kas bija atrasti attiecībā uz 6. Pantu, nav bijuši tādi, kas pēc būtības ietekmētu, ka attiecīgās intereses ir pienācīgi ņemtas vērā. Līdz ar to arī tas neveidoja privātās dzīves pārkāpumu. Noslēgumā es vēlētos pievērsties lietai, kas pārstāv mūsu retumus, tātad diskriminācijas aizliegumu pārkāpumu. Šī ir ļoti interesanta lieta. No faktu viedokļa iesniedzējs izcieta par sevišķi smagu noziegumu izdarīšanu cietumsodu slēgts tipa cietumā, un viņš sūdzējās, ka viņam netika dota iespēja īslaicīgi atstāt cietumu, lai dotos uz tuvinieku bērēm. Un viņš savu situāciju salīdzināja ar sievietēm, kuras par tādu pašu smagu vai sevišķi smagu noziegumu izdarīšanu izciešu sodu daļai slēgts cietumā un tādēļ varētu saņemt atļauj doties uz šādām bērēm. Šeit ir svarīgi, ko tiesa pateica, ir, ka tās uzdevums nav salīdzināt abus sodu izciešanas režīmus kā tādus, bet tiem ir jāvērtē tieši, vai diskriminācijas aizliegums ir pārkāpts konkrētā aspekta ietvaros, proti iespēja prasīt doties uz bērēm. Interesants ir arī jautājums, tiesa izskatīja, vai nacionālie tiesība aizsardzības līdzekļi ir izsmelti. Un šajā procesā atklājās, ka iesniedzējs ir sniedzis jau 3 sūdzības konstitucionālā tiesā, satversmes tiesā, kur tās nav pieņemtas, jo nav bijis pietiekams tiesiskais pamatojums. Trešajā reizē gan viņš ir savu situāciju piesaistījis šo nevarēšanu doties uz bērēm kopējam, diskriminējošam režīmam viņi ieskatā, un tā ir arī tāda prasība, kādu iesniedzējs tad sniedz Eiropas cilvēktiesību tiesā. Kāpēc tiesa to pieņēma? Ir tas skatījums, ka satversmes tiesa, pasakot, ka šai trešai sūdzībai nav pietiekama tiesiska pamatojuma, jau savā veidā ir arī izteikusi savu nostāju konkrētajā jautājumā pēc būtības. Līdz ar to tas tāds interesants jautājums, kā satversmes tiesas lēmumi tiks vērtēti arī turpmāk Eiropas cilvēktiesību tiesā. Skatoties pēc būtības, tiesa izvērtē 2 galvenos jautājumus. Vai šīs grupas ir salīdzināmas, tātad sievietes un vīrieši šajā situācijā, jo tas ir tas galvenais fons, uz kā vērtēt diskrimināciju. Un šeit tiesa secināja, ka grupas ir salīdzināmas, jo tās ir sievietes un vīrieši, kas abi ir izdarījuši sevišķus smagus vai smagus noziegumus, izcieš par to sodu, un turklāt interese saglabāt ģimenes saikni un doties uz bērēm tuvinieka ir abām pusēm vienlīdz svarīga interese. Tas nav kaut kas vairāk saistīts ar sievietēm vai vīriešiem.
Un tiesa arī skatīja jautājumu par to, vai atšķirīga attieksme ir attaisnojama, jo ja tā var būt attaisnojama, ja ir objektīvi un saprātīgi pamatojumi. Tiesa šeit izvērtēja no vienas puses valsts brīvību veidot savu sodu politiku, jo tas ir sensitīvs jautājums, un arī to, ka no otras puses dzimuma līdztiesības jautājums šobrīd Eiropā ir ļoti sensitīvs, un tāpēc ļoti jābūt ļoti pamatīgiem apsvērumiem, kāpēc pieļaut zināmus izņēmumus. Attiecībā uz sievietēm piemērojamo cietumu režīmu var būt nepieciešami citādāki apstākļi, lai nodrošinātu līdztiesību pēc būtības. Tas nozīmē, ja vīriešiem un sievietēm abām grupām piemērot vienlīdz striktus apstākļus, sievietes patiesībā varētu beigās atrasties sliktākā stāvoklī. Līdz ar to zināma atšķirīga attieksme ir pieļaujama. Mūsu situācijā tiesa vispirms pateica, ka valsts nav nodrošinājusi pietiekami daudz pierādījumu, lai atspoguļotu, kāpēc vīrieši, kas izcieš sodu par šādiem noziegumiem, būtu daudz bīstamāki vai arī lielāku tendenci bēgt vai vardarbīgi uzvesties nekā sievietes, kas izdarījuši tieši šādu smagumu noziegumus. Turklāt tiesa piebilda, nekādi dati nevarētu attaisnot pieņēmumu, ka visi vīrieši šajā kategorijā ir tik daudz bīstamāki par visām sievietēm šajā pašā kategorijā, lai pilnībā nenodrošinātu individuālo izvērtējumu, it īpaši, ja runa ir par iespējami atstāt cietumu. Šeit ir svarīgi pateikt, ka tiesa piekrita valsts viedoklim, ka nav nepieciešams attiecībā uz notiesātajām sievietēm piemērot ierobežojošāku cietumu režīmu, bet šo pašu principu arī vajadzētu piemērot attiecībā uz vīriešiem. Tiesa arī norādīja, ka Eiropā pēdējā laikā ir izteikta tendence izmantot cietumsodu rehabilitējošiem mērķiem, un tie ir jāpiemēro, un tas ir jāpiemēro neatkarīgi no tā, kāds noziegums ir izdarīts un neatkarīgi no dzimuma. Tiesa uzskatīja, ka neatkarīgi no dzimuma iespējas noturēt saikni ar ģimeni ir ļoti svarīgs aspekts šādai rehabilitācijai, un iespēja ieslaicīgi atstāt cietumu ir viens no mērķiem, kā to var sasniegt. Tādēļ tiesa konstatēja, ka neizslēdzot to, ka ir nepieciešama varbūt zināma atšķirīga attieksme sodu izciešanas politikā, absolūts aizliegums visiem vīriešiem šajā režīmā atstāt cietumu un individuālā izvērtējuma trūkums nesekmē to, ka sievietēm tiek nodrošinātas viņām specifiski nepieciešamās tiesības šai pēc būtības vienlīdzības nodrošināšanai. Līdz ar to tiesa konstatēja, ka ir pārkāpums attiecībā uz šo jautājumu, jo šajā konkrētajā gadījumā individuāls izvērtējums būtu vajadzīgs. Es zinu, ka es esmu pārtērējis savu laiku, bet ir ļoti svarīgi, es vēl vēlētos ļoti īsti pateikt, par tiesnešu, divi tiesneši iesniedz nepiekrītošās domas šim spriedumam. Un mans nolūks nav šeit skrutinizēt katru viņu teikto vārdu vai nepiekrišanas iemeslu, bet ir divas interesantas lietas, ko es gribētu ieskicēt. Viena ir svarīga tiesas lomas izprašanā, un otra Latvijas kontekstā, ņemot vērā to, ka arī mums Satversmes tiesas priekšā atrodas šāda lieta pēc būtības. Šie nepiekrītošie tiesneši uzskatīja, ka jautājums par īslaicīgu iespēju prasīt īslaicīgu cietumu atstāšanu principā ir privātās dzīves aizsardzības jautājums, un ja iesniedzējs būtu iesniedz sūdzību zem 8. Panta privātās dzīves, viņi būtu arī balsojuši kopā ar vairākumu. Taču tas veids, kādā iesniedzējs bija izsmēlis nacionālos līdzekļus, uzlika tiesu uz šī diskriminācijas vērtēšanas ceļa. Tiesneši saka, skatoties uz iesniedzēju agrākajām sūdzībām Satversmes tiesā, var redzēt, ka pēc būtības viņš patiesībā grib sūdzēties par šo diskriminācijas jautājumu soda režīmos kopumā, ka galvenais uzsvars varbūt nav obligāti šis viņa pārkāpums. Taču
šī individuālā piesaiste ir nepieciešama, lai celtu individuālo sūdzību. Šis veids, kādā tiesa ir vērtējusi vai bijusi spiesta vērtēt šo jautājumu, tiesneši uzskatā ir ietekmējusi, kā tiesneši veidojuši savu analīzi, un viņu ieskatā vairākumam ir bijušas grūtības noturēties konkrētās sūdzības ietvaros. Lai gan tas ir tieši tas, ko tiesa norādīja, ka viņi nevērtēs režīmu kopumā, bet konkrēto jautājumu. Šāda tiesā adresēta kritika par novirzīšanos no ceļu vai pārāk plašu skatīšanu nav retums. Ko es gribētu no savas puses piebilst šajā jautājumā, ka man lasot spriedumu neradās priekšstats, ka vērtējot plašāku režīmu tiesa ir novirzījusies no konkrētā jautājuma. Pirmkārt, tāpēc, ka tiesai bieži vien ir nepieciešams vērtēt plašāku kontekstu, lai atbildētu uz konkrēto jautājumu. Bet otrkārt, kā mēs arī redzējām iepriekšējā lietā par to, ka tiesa ir pateikusi, varbūt likums nestrādā, tiesa reizēm pa ceļam uz konkrētā jautājuma atbildēšanu pasaka tādas kā diktas, kas valstī var norādīt, kur mums ir klupšanas akmeņi. Līdz ar to, ja vien tiesa noturās, piemēram, tajās saucamajās saistošajās operatīvajās daļās konkrētās sūdzības ietvaros, tad nevar vienmēr teikt, ka tas nav tiesas uzdevums, pa ceļām pateikt kaut ko vairāk. Tas ir tas, ka šeit ir atšķirības ar to, ka ir cilvēki, kas uzskata, ka tiesai ir jāizšķir tikai individuāli strīdi, un ir tie, kas tiesu skata kā plašāku orgānu, kam ir jāaizsargā konvencijas režīms kopumā. Un līdz ar to šeit var rasties tās domstarpības, cik šauri ir jāvērtē kāda lieta tiesai. Otrs aspekts, kas ir vairāk interesants varbūt Latvijas kontekstā, jo Latvijā saturas tiesā lieta tiek izskatīta vairāk par šo režīmu kopumā, nevis par vienu konkrētu normu. Un jautājums, ja iesniedzējiem bija ļoti svarīga šī viena tiesība par nespēju atstāt cietumu īslaicīgi, vai tiešām nebūtu viņam pašam bijis izdevīgāk un vienkāršāk šo lietu celt 8. Panta griezumā. Tātad kāds ir nolūks un kādas ir sekas šādā veidā celtai sūdzībai. Un šeit noslēdzumā es gribu pateikt, ka es redzu tā kā risku un es redzu arī ieguvumu. Un attiecībā uz risku jautājums ir tāds, vai paceļot šo jautājumu diskriminācijas kontekstā, kādam pavirši lasot neliksies, ka tiešām ir jāpasliktina režīmas kopumā sievietēm vai savukārt jāatvieglo režīmas kopumā vīriešiem. Savukārt, un es uzsveru pavirši lasot, tiesa to nesaka, tiesa saka tieši pretējo, tāpēc tam vajag pievērst uzmanību. Savukārt, no iegumuma viedokļa, parādot, ka zināmas atšķirības starp režīmiem var pastāvēt, tomēr šim konkrētajam ierobežojumam nav pamata piešķirt šo atšķirīgo vērtējumu, tiesa liek aizdomāties, ka šādi ierobežojumi varbūt ir vairāki un liek paskatīties šo jautājumu plašāk. Ja sūdzība būtu iesniegta tikai 8. Panta ietvaros, tad iespējams šāds plašāks vērtējums nebūtu bijis iespējams. Un būtu atrasts konkrēts pārkāpums, varbūt labota konkrēta norma, bet nebūtu iespējams iedzināties šajā jautājumā, kas varbūt arī ir viens no tādiem lielākiem sistēmiskiem klupšanas akmeņiem. Ar šīm pārdomām es arī atstāšu šo piedestālu. Paldies!